Esiet sveicināti, floorball draugi! Esam Cēsu sporta kompleksā, kur tūdaļ sāksies Elvi floorball līgas regulārā turnīra spēle starp vietējo Cēsu laikrings un pirmo reizi Latvijas čempionātā redzēsim arī komandu Emu no Igaunijas ar 77. Numuru. Nu, pagaidām Cēsnieku labi darbojas mazākumā, vēl var doties uz priekšu, tomēr Pāles bumi pār ar savu nojas lāpteņai. Abrāmus tiesa vārtu priekšā un ir vārti Lauris Zaicevs. Raida bumiņu vārtos un panāk 1-0 Cēsu laikrings komandas labā. Es spēlējoties skaitliskajā mazākumā. Pārsvarā savus vārtus gū ar fintiem. Nu jau stipri pieredzējuši šis spēlētājs, bet gribējās viņu redzēt laukumā. Bet šeit ir 2-0 un Kārlis bumēstājs gūst vārtus. Dubulto viņš savas komandas pārsvaru un pirms spēles Kārlim tika pasniegt simboliska dāvana. Tāds pelēns, rotaļlieta, tātad jau tradīcija izveidojusies Cēsu klubam. Bet nu, lai vai kā tāds kļūst 2-0 un atšķirībā no iepriekšējās spēles sākums ir veiksmīgāks, bet kamēr to stāst arī Igauņi tomēr noorganizēja vārtu gūmu un pirmā maiņa izceļās ar rezultatīvu metienu. Panākot 1-2. Nu, šo zonu par leģionāriem, tad virslīgā spēlē tikai 3-1 Ārtis Savīns gūst vārtus. Pagaidām Cēsnieki spēlē ļoti augstu rezultativitāti ar ļoti augstu liederības koeficientu izmantojot praktiski visas savas vārtu gūšanas iespējas. Nu, labi, Rīsmanis pārķēra bumiņu 3-1 pretrakums ar Rīsmanis, piespēlēt Zalbam un Emils metē vārtu vēsē 4-1. Pirmo reizi šajā spēlē 3 vārtu pārsvars, paši Igauņi man teikt atvedu šo vārtu zaudējumu no savām pozīcijām skatoties. Bumiņu laukuma centrā Cēsnieki un pēc tam uzreiz sanāk skaitliskais pārsvars. Nu, tagad Semjonovs 1-1 ar Normundu Krūmiņu un skaisti gūst vārtus pārvērs Semjonovs. 16. Punkts čempionāta rezultatīvākajiem spēlētājiem. Arī šodien viņš ir piedalījies abos vārtu gūmos. Un kas par vārtu gūmu? Negaidīts metiens, numur 15. Kārtējais, kas nav manā protokolā, bet ja pareizi paspēju saskatīt, tad Miko Sarivori. Spēlēs Asalēņķa, lai kā tur viņam pretī spēlēt Zicmanis. Terhovs tur uz noteikti pārkamu robežu spēlē, bet šeit jau pretsmas UE. Un tomēr Krūmiņš jau nospēlē pārliecinoši. Bet kļūdās Krūmiņš izmetot bumbiņu un jau Semjonovs apspēlē vārtsargu un gūsta vārtus. Panākot 4-4. Nešķirts uz tablo. Vispirms Krūmiņš nospēlēja lieliski, atvērot UE izgājienu un vārtsargu maiņa. Šķiet, ka briest Markus Plūdums gatavojās doties laukumā. Un pretuzbrukums Igauņiem. UE piespēlusi tukšiem vārtiem un Artūrs Okruško gūst vārtus. Un 5-4 vadībā jau izvirzās Emu. Vārti 6-4. Lūk, 79. Numurs arī izceļās ar vārtu gūmu. Domājams, tu daļā atkal būs nesaprašanās uz sekretariātā. Maina malu. Trešā maiņa šķiet, ka bez izmaiņām un ir vārtu gūms. Emīlis Balbs gūst vārtus no pilnas 6 minūtes. Pamat laika beigām Emīlam otrie vārti šajā spēlē, redzam atkārtojumā. Savīns nemet, atstāja Rīsmaņu metiens līdz vārtiem, un viņi nelido sāru varu uz priekšu. UE 1 pret tukšiem vārtiem, un Svens UE pieliek punktu šai cīņai. 7 sekundes pirms, nu jau var teikt, maču beigām Svens UE gūst savus pirmos vārtus spēlē, nopelna savu otro rezultatīvitātes punktu un Igauņi pār. Raudzīsim, kā sekmēsies rītdien pret Liepājas kuršiem. Bet nu, ir viela pārdomām, jo šo spēli Cēsnieki pārliecinoši kontrolē pirmajās 20 minūtēs.
bet pēc tam spēles garša, spēles gaita kaut kura pazuma. Un jāsaka, beigās tomēr visu notaļu likums saka Rīga Emu uzvara.